godāmais valsts prezidenta kungs, cienījamās dāmas un godājumie kungi. Lūdzu Latvijas Republikas Satversmes tiesas priekšsēdētāju aicināt Satversmes tiesas tiesnesi Zvērsta Bošanu. Pamatojoties uz Satversmes tiesas likuma 5. Panta 1. daļu un likuma par tiesu varu 68. Pantu, aicinu tiesnesi Daigu Rezevsku dot Zvērstu. Uzticība Latvijas Republikai vienmēr censties noskaidrot patiesību, nekad nemaidot to. Piešķirt stingrā saskaņā Latvijas Republikas Satversmi un likumiem. Svinēs savu 20. Gadadienu. Šajos 20 gados Satversmes tiesa ir kopā tiesneši un darbinieki ir auguši un iegūši izcilu savā darba novērtējumu, un kas ir ļoti būtiski sabiedrības uzticība. Taču tajā pašā laikā mēs joprojām gaidām, lai Satversmes tiesa augtu, attīstītos, jo jūs mums esat kā tāds pēdējais cerības salmiņš daudzās situācijās. Es domāju, ka šodien šajā svētku reizē Laigas Rezevskas Zvērests ir jo īpašs, jo viņa savas praktiķa darba gaitas uzsāka Satversmes tiesā, kā tiesneša palīdze, tikko nodibinātajā tiesā. Un tagad pēc 20 gadiem viņa atgriežas jau Satversmes tiesā kā tiesnesa. Tas, manuprāt, ir apliecinājums tam, ka ne jau 20 gadus ir jāmācās, bet ka šajos 20 gados iegūst tik profesionālas zināšanas. Un kļūšana par Satversmes tiesas tiesnesi, tas ir augstākais novērtējums juristam ar viņa paveikto Latvijas labumu. Mēs no Satversmes tiesas tiesnešiem sagaidām, lai vienmēr tiktu spriesta taisnīga tiesa, lai tiktu sargātas gan cilvēktiesības, gan mūsu kopējais valstiskuma pamats, un lai tiešām atviestos ticība tiesu varē. Tā kā gribu novēlēt jums veiksmi un panākumus, nebūt nevieglajā Satversmes tiesneša darbā. Jums kolēģi ir ļoti labi, kas ar savu darbu ir jau apliecinājuši. Savu profesionalitāti, tā kā es domāju, ka iekļaušanās kolektīvā būs ļoti veiksmīga, un mēs tiešām varēsim turpināt lepoties ar Satversmes tiesu. Tā kā paldies jums!